Re, viss ēters ir te! Rīgā atklāts Baltijā pirmais finanšu izlūkošanas un naudas atmazgāšanas novēršanas centrs. Tajā finanšu izlūkošanas dienesta darbinieki kopā ar daudzu citu jomu pārstāvjiem cīnīsies pret naudas atmazgāšanu, izmantojot mākslīgo intelektu. Plašāk stāsta Iļja Kozins. 2020. Gadā Latvijā tika ierosināti vairāk nekā 300 krimināli procesi par noziedzīgi iegūtas naudas legalizēšanu, gadu iepriekš par 66 krimināli procesiem mazāk. Jaunais finanšu izlūkošanas un naudas atmazgāšanas novēršanas centrs ļaus efektīvāk vērsties pret naudas atmazgātājiem. Centra atklāšanas pasākums notika tiešsaistē, taču tas nebija publisks, un arī žurnālistiem nebija iespējas to apmeklēt. Jaunais centrs būs vieta, kur plecu pie pleca strādās finanšu iegumu izmeklētāji un analītiķi, kriminologi, knap darbinieki un iespējams pat pētnieciskie žurnālisti. Un šo cilvēku zināšanas un iemaņas plāno bagātināt ar mākslīgo intelektu. Tā inovācija būtu, ka šie dati būtu ar vienu klikšķu attālumu. Tātad mēs iegūstam laiku, kādā veidā mēs apkopojam datu bāzēs pieejamo informāciju. Līdz ar jaunā centra nodibināšanu finanšu izlūkošanas dienests vēlas celt starptautisko un starpinstitūciju sadarbību jaunā līmenī. Mēs strādāsim nevis tā kā tagad, ka mēs sagatavojam un nosūtam informāciju partneru organizācijām, bet visi strādā kopā, lai saprastu, šis ir liels putns, ar to jāstrādā daudz vairāk un daudz intensīvāk visiem, vai arī šī ir interesanta epizode, bet no riska viedokļa tā nav tik liela, lai turpinātu šo te darbu kopīgo. Centrs tapis ar Eiropas komisijas atbalstu. Sākumā šo centru veidos dienesta strateģiskās analīzes nodaļa, kurai vēlāk pievienosies finanšu izlūkošanas darbinieki un pēc vajadzības arī citu institūciju speciālisti. Iļija Kozinčs, Olofs Perševits, Latvijas televīzija.